Re! Viss ēters ir te! Užgoroda ir pilsēta Ukrainas Karpatu reģionā pie Slovākijas robežas. Kopš Krievija iebruka Ukrainā, tur daudz bēgļu meklē patvērumu no kara šausmām. Ik viens cenšas palīdzēt arī Užgorodā. Viens no medicīnas centriem sniedz bezmaksas aprūpu Ukrainas bēgļiem un arī cietušajiem. Un pašlaik tas notiek izmantojot tikai slimnīcas resursus, bet tie, protams, izcīkst, jo daudzas medicīniskās piegādes ķēdes Ukrainā pat labam ir pārtrauktas. Nepieciešamas zāles, nepieciešamas medicīnas preces, lai turpmāk arī palīdzētu cilvēkiem. Mēs esam sazinājušies ar medicīnas centra Prevention īpašnieku, ārstu Viktoru Petrovu. Dobrē utro i spasība za vazmožnost. Paldies par iespēju sazināties ar jums. Sakiet lūdzu, kāda šobrīd situācija Užgorodā? Labrīt, Latvijā. Dargie, ja man dargie, es gribu teikt, ka ļoti smagi šobrīd. Milzīgs cilvēku skaits no austrumiem, no Kijevas, no Odesas, no Harkivas, dodas uz rietumiem bēgot no kara. Milzīgs cilvēku skaits. Ikdienu mēs uzņemam cilvēkus daudz vairākus tūkstošus un četras robežas punkti. Polija, Čehoslovākija, Rumānija, Čehi. Milzīgas rindas izveidojušās uz robežas automašīnas un viņi izlaiž caur tikai sievietes un bērnus un sievietes, kuras var vadīt mašīnu, pārved savus ģimenes uz ārzemēm. Vīrieši atved ģimenes un dodas atpakaļ uz fronti. Aizsargāt, aizstāvēt savas pilsētas pret kāru, kas patreiz visu valstu aptver. Svarīgākais mums ir milzīga palīdzība nepieciešama no Eiropas. Mēs neesam liela tauta, mana tauta cīnās ar vienu no kontinentu lielākajām armijām un neviens nekā latvieši man labāk un man stautieši nesapratīs, kuriem milzīga palīdzība vajadzīga ir. Milzīga palīdzība no diasporas Itālijā, Čehijā, Slovākijā tiek saņemta pārsienāmie materiāli, medikamenti, dažādi citi materiāli, jo cilvēki 15-16 dienas atrodas metro. Man ir informācija, ka bērni mirst no ūdens trūkuma, ka nav iespējams viņiem piegādāt pārtiku. Mariupol un Harkiva, tas ir sabombardēts, tas ir briesmīgi. Latvija, kas divas reizes bija okupēta un ik viens pilsonis, kurš skatās ziņas, ka nevar slakavot bērnus un sievietes. Un ārstam, kas vissmagākais var būt, kad jūs skatāties ziņas. Es katru latvietu lūdzu palīdzēt ar to, kuru var tautai, kura nav ne ar ko vainīgi. Ja šis konflikts turpināsies, tad vidēji iet bojā apmēram 500 cilvēku, galvenokārt. Protams, ir civiliedzīvotāji, diemžēl esam zaudējuši 80 bērnus apmēram. Ja bez emocijām uz to skatītos, sirds lūst. Mēs vienkārši ārsti un tie cilvēki, kas var palīdzēt, diemžēl, ne visi ir mūsu draugi, diemžēl. Ungāri neizlaiž humanitāro caurbraukt. Arī Austrija un Vācija, diemžēl, nepalīdz. Un preci saņemam caur Slovākiju un Rumāniju. Es ticu uzvarai, es ticu, ka viss būs kārt.
kārtībā, mums vienkārši jāsniedz palīdzīga roka. Un mēs lūdzu visus, kas skatās mums, rakstīt uz to elektronisko adresi, kas jums ir redzam ekrānā, un palīdziet lūdzu katrs, ar ko var, ar medikamentiem, ar pārtiku, jo šī krāva ir nepieciešama. Jūsu draugi Latvijā organizē palīdzību, tāpēc, ja tā adrese, kas tur ir redzama, ar ko varam, caur kur varam sazināties, kas ar ko, kas kādā veidā var palīdzēt, jo situācija ir, prātam, neaptverama. Tas, kas notiek Ukrainā, kā tas vispār iespējams? Bet es gribēju pajautāt jums, kad jūs var kādreiz domājat, ka būsiet karārsts? Nē, šobrīd mūsu reģionā ir 185 ievainotie militāri personas ievainotās, un būs cilvēki, kurām būs nepieciešams smagas operācijas. Es gribēju. Lūgt mūsu varoņiem, tie, kas aizstāv mūsu dzimteni, varbūt kādu var uzņemt uz rehabilitāciju, kur ir zaudējuši kājas vai kuriem ir caurshauts kauli, caurshauts, viņi nevar atgriezties frontē, viņiem vajag atgriezt veselību. Un ukraiņiet bojā par Eiropas vērtībām. Vissmagākais ir tas, ka, kad es redzu noslepkavotos bērnus, tas ir šausmīgi. Tas ir šausmīgi. Visādā ziņā mēs nevaram iedomāties. Es varbūt domu pabeigšu. Es gribēju teikt, Ukraina tā nav Krievija. Mēs runājam Krievu valodā, Ungāru valodā, Slovāku valodā. Tas ir racionāls reģions. Katrs pazīst divas, trīs valodas. Viedrojas, kontaktējas, viss ir normāli. Tas ir neprāts nepabeigt šo kautuvi. Un vissvarīgākais ir noslēgt debesu teritoriju, jo iet bojā brīnišķīgs megapols. Cilvēkiem nav kur atgriezties. Harkiva, piemēram, viņi guļ skolās, sporta zālēs. Jūs saprotat, tā ir humanitārā katastrofa, tāpēc, ka nekas nemainīsies. Pat ja karš rītā apstāsies, viņi nevar atgriezties mājās. Tāpēc es lūdzu eiropiešiem palikt par eiropiešiem, jo šajā pat brīdī tās tautas, kas savu palīdzīgo plecu sniegs. Pasaule nebūs tāda, kāda viņa ir šodien, un sabiedrībai ir jāsaprot, ka ir milzīga valsts. Ja jūs nepalīdzēsiet tagad, kā vēlaties, jebkādā veidā, nav ar ieročiem jāpalīdz, bet ja nepalīdzēsiet mums noturēties pret šo ienaidnieku, Latvija, Polija, tās varbūt nākamās valsts, tāpēc es ļoti lūdzu palīdzēt, kā katrs var. Jebkurš varēja atrasties, nonākt šādā situācijā. Jebkurš cilvēks varēja nonākt, bet optimismu ir tajā, ka hims sāks, ka dvēseli un miesu mēs atdosim par savu dzimteni, lai palikt brīvi. Un visi saprot, ka mēs esam eiropieši vairāk nekā krievi. Mūsu vērtības ir eiropeiskas, mēs ļoti gribētu būt eiropieši, lai viss būtu normāli. Tiešām pasaule nebūs vairs tāda, kāda viņa bija. Mēs ļoti ceram, kā jūs teicāt, ka šī kautuve reiz beigsies. Viss iet tā, kā iet, un ļoti svarīgi, lai cilvēki palīdzētu ar medikamentiem. To starp es atgādināšu mūsu skatītāji šo e-pasta adresi elektronisko, pa kur iespējams ar jums sazināties. Jūs acīm redzot
atbildēsiet, ko, kā vajadzētu, lai sazinātos ar mūsu draugiem Latvijā un sniegt jums palīdzību. Dokter, paldies, ļoti smags laiks, mēs saprotam. Tas ir, prātam, neaptveram, kā es teicu. Paldies jums! Paldies! Paldies. Slava Ukraiņa, slava Latvijai. Slava Ukrainai. Slava Latvijai. Pažalsta. Taupiet. Paldies jums. Paldies. Paldies par sarunu. Mēs sakām Viktoram Petrovam, ārstam Užgorodas pilsētā. Jā, un tātad vēlreiz atgādināšu. Lūk, šeit e-pasta adrese medhelpukraina@gmail.com. Uz to var rakstīt, lai tad noskaidrot, kas ir nepieciešams. Ir nepieciešamas visparastākie medikamenti. Tās ir pretsāpju zāles, pretdrudža zāles, dažādi pretiekaisuma medikamenti. Ir nepieciešamas arī antibiotikas, nu, tie, protams, ir recepšu medikamenti, un tur ir aicināti jau tālāk noteikti ar izplatītāju sazināties. Arī medicīnas preces tādas kā medicīniskā saite, marlas saite, plāksteri, viss kaut kas ir nepieciešams, kā teica ārsts. Tur nonāk viņa slimnīcā arī. Cilvēki, kuri karo, kuriem karš ir salauzis veselību, tie ir sprādzienos cietuši cilvēki, bez ekstremitātēm palikuši cilvēki. Ļoti, ļoti svarīgi ir arī viņu rehabilitācija pēc tam, kad jau stāvoklis būs stabilizēts. Un, protams, arī, ja kāds, kas šodien mūs skatās šobrīd, var piedāvāt arī iespējas rehabilitācijai noteikti arī aicināt sazināties uz šo.